Draugi, esiet sveicināti. Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elzejai. Ir pienācis laiks vakara stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākai saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Kā jau solīts, šajā reizē vakara stāstos atgriežamies atkal pie latviešu dzejnieka, pedagoga, grāmatu, mācību grāmatu autora, tulkotāja Viļa Plūdona, jeb Plūdoņa. Un turpināsim iedziļināties viņa daļēji autobiogrāfiskajā stāstā Mazā Anduļa pirmās bērnības atmiņas. 9. martā atgādinu apritēja 150 gadu kopš Viļa Plūdona dzimšanas, un viņa talanta cienītājiem šajās aizvadītajās dienās nāca laba ziņa, proti ir atjaunotas, izremontētas viņa dzimtās mājas Bauskas pusē Lejenieki. Viņa uzvārds sākotnēji bija Lejnieks, un tikai vēlāk viņš pieņēma kā savu īsto uzvārdu pseidonīmu, ar kuru viņš agrāk publicējās, Plūdons jeb Plūdonis. Lūk, šīs viņa dzimtās mājas ir atjaunotas, izremontētas un atkal pieejamas apmeklētājiem daudz labākā kvalitātē. Bet nu lūk, mēs atgriežamies pie viņa stāsta, par bērnību, par kuru jau mēs secinājām, ka tas ir tikai daļēji autobiogrāfisks, daudzas detaļas tajā ir izdomātas, bet neapšaubāmi šajā stāstā atspoguļojas arī kaut kas no paša Viļa Plūdoņa bērnībā piedzīvotā un pārdzīvotā. Un šajā reizē mēs lasīsim šī stāsta trešo nodaļu, kur autors dalās savās atmiņās par saviem vecākiem tajā skaitā un par viņa pirmajām atmiņām par viņiem. Nu lūk, tā tad skatīsimies, ko mēs pieaugušie varam no šī stāsta iemācīties, kādas atziņas gūt, un neraugoties uz to, ka notikumi ir risinājušies 19. Gadsimta noslēgumā, droši vien joprojām 21. Gadsimtā mēs varam tajā gūt kādas svarīgas atziņas savai šodienai, savai ikdienai un savām beigās attiecībām. Tātad Vilis Plūdons, Mazā Anduļa pirmās bērnības atmiņas, trešā nodaļa. Tā laika atmiņas par vecākiem saistās man kopā ar pirmiem atskārtumiem par svētdienu. Tagad man visas dienas gadā vienādas. Visas vienmuļīgas, vienaldzīgas, bez krāsas, bez rakstura, viņas aiziet cita pēc citas. Tā darba kā svētku dienas. Neierosīdamas par sevi galvā nekādu domu, nepamodinādamas sirdī nekādu jūtu. Bet toreiz svētdiena stāvēja augstu izcilus pār visām citām dienām. Tā bija kā mīļa viešņa, kas karsti gaidās, kad tai jānāk, un paliek sirdī sāpīgs tukšums, kad tā aiziet. Toreiz likās, ka svētdienā saule spīdētu spožāk un gaiss dvestu svētsvinīgāk, un ka pār visu pasauli pārklātos kāds brīnišķīgs miers, laimes un liegu auds. Jau sestdienas vakars rāda, kas rīt būs par dienu. Sievas slauka sētas, meitas spodrina piena slaucenes, vīri noskuj par nedēļu ataugušos bārdas rugājus. Saldu gaidu jūtu pārņemts
arī es nevaru nostāvēt bez darba. Man gribas palīdzēt, slaucīt, līdzināt, kārtot, stumt ar grābekli, lūžņu, uz laidara priekšu. Un kad visas gatves, visi celiņi jau notīrīti, un pār tiem nolaižas klusa svētvakara krēsla, es dansodams kā kumeļš izskraidu tos vēl neskaitāms reizes no viena gala līdz otram, kamēr māte sauc vakariņās. Un tad jāiet gulēt. Ai, šis miegs, šis maigais, veselīgais bērna miegs. Cietajās cisās tu ieslīksti kā mīļās mātes mīkstajās rokās. Un dusi tik saldi, kā burvju aijās, labo garu iežūžots. Bet klau, te atskan tēva balss. Vīri, sievas, puiši, meitas pie pātariem. Saceļas pie pātariem. Istabas kaktos sāk pamazām kustēties, runāties, klaudzēt un mazgāties. Celies nu tu ar dēliņ, celies! Citi ļaudis jau visi kājās. Iesim pielūksim dieviņu, tad dabūs brokastis. Noskan pār manu gultiņu mātes mīlīgā balss. Bet man tā negribas vēl celties. Miegs tik salds, netīk ik kustēties. Pa miegam dzirdu, ka otrā istabā novieto galdu un saliek ap to krēslus. Tad iečīkstas ķēķa durvis. Esmu jau uzminējis, kas tur nāk. Un māte saka, mosties nu dēliņ, mosties, gan citā reizē izgulēsies. Un pienākus pie gultiņas, tā sāk man virs segas sānus kutināt. Mam, nekutini, mam, ai, ko tu kutini, es celšos, tulīt, tulīt. Nu cēlies, bērns, cēlies, māte mudina. Visi jau sataisījušies, sagājuši otrā istabā. Še, tavas jaunās biksiņas. Un kur tad liki zābaciņus, kā vakar pucēji? Pulksteņi istabā aizdurvē, noņurdu miegainā balsī un aizvēru no jauna acis. Māte atnes zābaks un sauc, na, še velc kājās, naski, naski, un nāc mudīgi mazgājies, citādi būs no tēva slikti. Tāds piedraudējums iedur man kā ar piešiem. Es zinu, ka tēvs nemīl jokot. Pāra acu mirkļos esmu jau saģērbies un ieju mātē līdzās otrā galā, kur ap garo brūno galdu sapulcējušies mājas ļaudis. Trīsošā neskaidrā balsī uzņem tēvs pirmais dziesmu, un cits pakaļ citam sāk dziedāt visi, vilkdami, locīdami pa tēvu tēvu paradumam. Stāvēdams galda galā līdzās mātei, raugos kādu laiciņu dziesmu grāmatā uz melnajiem ķeksīšiem. Tad aplūkoju katru personu, kas sēd pie galda. Dienasniecei Madei garāks deguns par visiem. Kādēļ viņa nesien sarkano lakatiņu ap galvu, bet tur to uz pleciem? Vai kādas Pētera mātei lielas zilas dzīslas uz rokām? Aiz kam Pēteris bārdu dzīdams atstāja zem katra savs pa dzeltenam spalvu kušķītim? Kā gan vecais Sīmanis var saredzēt, turēdams grāmatu par tādu gabalu? Un kā labi viņš tur brilles uz paša deguna gala? Viņš jau nemaz neskatās caur brillēm, bet skatās tām pāri. Man paliek garlaicīgi. Laiku kavēdams iebāžu pirkstu sausīs un sāku tos kustināt. Kāds dīvaini trīcošs skaņu haoss. Un kur jauki tas izklausās, kā gan es līdz šim nebiju to vēl zinājis. Kaut jau dziesmai nebūtu tik drīzi beigas. Bet te tēvs paceļ no grāmatas nejauši acis.
No viņa bargā skatiena pārskrien man salta stirpas. Acu mirklī atņem rokas no ausīm un salieku tās atkal dievbīgi krustīm. Dziesma nobeidzas, viss pieceļas kājās. Paceltu balsi tēvs nolasa sprediķi. Tad nodzied otru dziesmu. Tēva reizi arī es skaitu līdzi, pārņemts no prieka jūsmām, ka pātariem drīz būs beigas. Līdz kā noskan pēdējais āmen, es nobučoju pirms mātei roku, tad tēvam un izmetos mudīgi pa durvīm laukā. Kāds zaļums, kāds saules spožums, un kas tauriņu? Andi, Andi, kur nu skriesi? Nāc tuliņ brokastī, dzirdu aiz muguras māti nosaucam. Tulīt, mammiņ, tulīt, atsaku, nepaskatīdamies neatpakaļ. Es tik noķeršu šito tauriņu. Ai, kur tas skaists, es viņu drīz, drīz noķeršu. Nu jau tas man rokā, tulīt, tulīt, cop. Bet tauriņš no salgriezes pārlido uz tupeņiem. No tupeņiem uzmetas uz kuplas balandas, no balandas aizlaižas uz kāpostu dobēm. Iekarsis dzenāja to no vienas kāpostu dobes otrā. Piepeši manu, ka kāds mani satver no muguras puses aiz rokas. Tā ir māte. Viņa saka, trakais puika, bet es taču gribēju noķert tikai smuko tauriņu. Svētdienās tēvs redzēju, allaž noņēma no mazās kapīša, kas bija piekārts pulksten istabā, dibena stūrī, biezu, melnu grāmatu. Nosēdās tad pie galda, sabraucīja, iesirmos matus, izslaucīja ar kabatas drānu acis un sāka paklusām lasīt. Pie kam viņa seja savilkās tikpat nopietni svinīgos vaipstos, kā pie pātariem. Un pa viņa noskūto ģīmi, viņš dzina pastāvīgi tā bārdu kā ūsas, noslīdēja šad un tad pa asarai. Es tādās reizēs manījos labāk no istabas laukā, jo katrs krēsla pagrūdiens vai kājas stiprāks paklaudziens kas man jaunos zābako sallaštā netīšām atgadījās, tika bez žēlastības ar siksnu uz muguras atzīmēts. Lielajā melnajā grāmatā vajag būt kaut kam sevišķam, ārkārtējam, kaut kam gauži-gauži bēdīgam, ka tā var izspiest tēvam asars, tēvam, kas taču nekad neraud. Šīs domas nedod man miera. Tēvam par to jautāt nedrīkstu. Kas zin, tāds jautājums var būt liela aplamība, muļķība. Tēvs var par to saskaisties un tad man ļoti bail no tēva. Bet māte, ar to var daudz labāk tikt galā. Un es aizteku pie mātes. Mammiņ uzrunāja to, tīņādamies vēlīgi ap viņas svārkiem. Nu, nu, dēliņ, vai ēst atkal jau iegribējās? Viņa sēri smaidīdami piezīmē un noglāst man galvu. Mamma, es, bet tu nesaki tikai tēvam, ka tev to prasīju, tu neteiksi? Ak, tu Dievs, kas tas nu būs par tādu noslēpumu, ko cits neviens nedrīkst zināt? Bet, mamma, tu neteiksi, vai ja? Tu neteiksi? Tad neteikšu, jau neteikšu, bērns, saki vien droši. Māte nosolās, nevarēdama citādi tikt ar mani galā. Un cieši viņai piekļaudamies, jautāju kautrīgi, pa pusē čukstēdams. Mamiņ, pasak man, kas ir tai lielajā melnajā grāmatā, ko tētis lasa un kas citām dienām stāv tur uz mazās kapīša un kuru lasot, tētis raud. Māte noglauž man vaigus un saka, mācies dēls lasīt, tad varēs pats dabūt visu zināt, kas tai grāmatā iekšā.
tur ir daudz, daudz kas iekšā. Jauki stāsti un dziesmas, gudrības mācības, pulka, pulka. Tur ir arī stāsts par dievbīgo Jāzepu, ko brāļi pārdeva un kas vēlāk palika par lielu kungu visā Ēģiptes zemē, un par Dāvidu, kas aitas ganīdams spēlēja uz koklēm, un nelietīgo Abzalomu, ko dieviņš aiz matiem pakāra ozola zaros. Kādēļ, mammiņ, dieviņš viņu kāra, iejautājos dziļi aizkustināts? Tādēļ dēls, ka viņš neuzvedās godīgi pret saviem vecākiem, ka viņš nopulgoja savu tēvu un cēla pret to karu. Bet kur tad, mammiņ, dieviņš striķi ņēma? Dieviņam bērniņ striķa nemaz nevajadzēja. Dieviņš viņu pakāra tāpat bez striķa. Abzalomam bija gari mati, tādi gari un kupli kā krustēvam klāvam, un aiz tiem dieviņš viņu pakāra. Kā burvju panorāmā, ieraudzīju uzreiz veco ozolu kaimiņu dārzā un kalēju klāvu viņā karājamies. Man pārskrēja šalkas. Iepšu arī pilnīgi neizpratu vārdu nozīmi un lietu sakaru, tomēr tik daudz nojēdzu, ka tas apzīmē kaut ko briesmīgu. Jā, dēliņ, tā redz, tas viss stāv tur iekšā melnajā lielajā grāmatā. Un tad tur ir arī par Jēzus bērniņu, kurš silītē gulēja un kuram apkārt eņģelīši dziedāja, gods Dievam augstībā, miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Jā, ko gan šie vārdi nozīmēja? No tās reizes sāku mācīties grāmatu. Nevaru vairs atminēties, cik vecs toreiz biju un kā man gāja ar mācīšanos. Atminu tikai, ka man vienmēr nozuda burtu rādāmais irbulītis. Māte rāja mani, ka nemākot lietas glabāt, un liek madei uztaisīt jaunu. Jūtos vainīgs un noduru kaunīgi acis. Tāds nieka irbulītis, tik maziņš un tik tieviņš, vai tad tur daudz vajag, lai viņš pazustu, izkrīt no grāmatas un pagalam. Mamiņ, saku, ja man būtu tik garš deguns kā madei, tad es iztiktu bez irbulīšu. Māte pasmējas, kā labi, vai tad es izteicu kādu aplamību? Atceros vēl, ka pēc ilgas lūkāšanās raibajos burtos sāk man apžilpt acis. Un tad māte izlaiž mani ārā. Izskraidu pirms visas gatves, tad aizskreju līdz kalēja klāvas mēdēju un atskreju atpakaļ, pēc tam paskrējos lielu, lielu gabalu pa lielceļu un atpakaļ atskrējis aizmetos uz upmali. Nosēžos. Iekasu kailās kājas dzestrajā smilšu apakškārtā un karstās virskārtas smaltnes neapzinīgi caur sauju sijādams raugos ilgi uz upes līmeni, kur saules stari sudraba trizulīšos lēkā un vizuļo. Tīri kā burti grāmatā. Man tā gribētos nobraukt ar laivu tur upes vidū, sudrabainajā virmā. Bet es nedrīkstu. Es baidos. Ieraudzīs mamma, tētis. Tētis man uz to stingrāko noliedzis laivā kāpt. Lūk tā noslēdzas trešā nodaļa, kas mazliet iedod mums tādu pārskatu par mazā anduļa atmiņām par saviem vecākiem, bet ne tikai, kas, protams, ir ievērības cienīgs temats pats par sevi, bet tur ir vēl dažas interesantas atziņas, kurām, manuprāt, ir vērts mums pievērst nedaudz uzmanības.
Nu lūk, un vispirms tā ļoti interesantā sasaiste. Atmiņas par vecākiem saistās man kopā ar pirmiem atskārtumiem par svētdienu. Ļoti interesanta piezīme. Es domāju, ka autors, kas ir ielicis šos vārdus, šīs atmiņas stāstītāja mutē, varbūt nav par to tā ļoti apzināti, metodiski domājis, bet neviļus viņam ir izrādījusies ļoti liela taisnība. Jo, ja mēs padomājam par baušļiem, nezinu, vai jūs zināt baušļus no galvas vai nē, bet tradicionāli par baušļiem tiek runāts, ka tie ir sadalīti divās akmens plāksnēs, ka Mozus tos ir saņēmis uz divām akmens plāksnēm. Un tradicionāli tiek sacīts, ka uz pirmās plāksnes ir pirmie trīs baušļi, kas regulē cilvēku un dievu savstarpējās attiecības, bet otrajā plāksnē ir baušļi, kas attiecas uz cilvēku savstarpējām attiecībām. Tad lūk, pirmais bauslis pirmajā plāksnē. Esot tas, kur Dievs saka, es esmu tas kungs tavs Dievs. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Un pirmais bauslis otrajā plāksnē ir, tev būs godāt savu tēvu un māti, lai tev labi klājas tajā zemē, kuru tas kungs tavs dievs tev dos. Un tā, manuprāt, nav nejaušība, ka lūk, pirmajā plāksnē, pirmajos baušļos, kas regulē cilvēku savstarpējās attiecības, cilvēku un dievu savstarpējās attiecības, ka tur pirmais augstākais bauslis ir par dievu, ka viņš ir jāgodā, ka viņš ir jāpielūdz un nav citu dievu šajā pasaulē. Bet otrajā plāksnē augstākais bauslis ir par vecākiem, ka tie ir jāgodā. Un tā nav nejaušība, jo no maza bērna perspektīvas raugoties, vecāki patiešām ir dieva vietā. Vecāki ir mazā bērna pasaule. Vecāki ir mazā bērna atskaites punkts. Viņi ir ideāli. Viņi ir pati pilnība. Vecāki ir Dievs. Un arī tādā nozīmē, ka mazais bērns nespēj vecākus novērtēt. Jo mazā bērna dzīvība, šī vārda burtiskā nozīmē, ir atkarīga no vecākiem. Un te mēs redzam šīs paralēles. Cilvēks kopumā apzinās kādu augstāku spēku klātbūtni šajā pasaulē, kuram viņš ir dzīvību parādā, aprūpi, gādību, žēlastību, izdošanos, un viņš saprot, viņam ir jāgodā un jāpielūdz Dievs. Un mazajam bērnam ir tieši tāda pati izjūta iepratim saviem vecākiem. Ir kāds augstāks spēks, kam viņš ir parādā savu dzīvību, savu aprūpi, gādību, izdzīvošanu, un viņam ir jāklausa vecāki. Tas ir vecāki, tā ir absolūta norma. Tas ir etalons. Un mazais bērns nespēja viņus izvērtēt kaut kā, būt kritisks iepratiem viņiem. Un līdz ar to tas atkal tā notiek dzīvē, ka bieži vien mūsu pieredze ar vecākiem ir pamatā mūsu vispārējai izjūtai par dzīvi, mūsu izjūtai par attiecībām, kā tādām ar citiem cilvēkiem, un ļoti bieži tieši mūsu attiecības ar vecākiem ir pamatā mūsu pirmajiem priekšstatiem par Dievu. Kas, ņemot vērā, nu pat iepriekš sacīto, ir tikai loģiski. Tad lūk, mazajam Andulim
ir ļoti specifiskas, konkrētas attiecības ar vecākiem. Un viena veida tās ir ar māti, un pavisam cita veida attiecības viņam ir ar tēvu. Bet pie tā mēs tūlīt nonāksim. Bet nu lūk, interesantā kārtā autoram viņa bērnības atmiņas par vecākiem ir sasaistījušās kopā ar svētdienu. Ar to dienu, kurā tad lūk, Dievs tiek godināts, pielūgts un tamlīdzīgi. Un atkal gluži neviļus autors aktualizē vienu ļoti svarīgu tēmu, kas ir tikpat aktuāla kā toreiz tā joprojām šodien. Un viņš saka, lūk tagad, kad viņš jau ir pieaudzis cilvēks, viņš kaut kā ir pazaudējis to svētdienas nozīmīgumu. Visas dienas gadā ir vienādas. Vienmuļīgas, vienaldzīgas, bez krāsas, bez rakstura. Nu, katra diena kā ūdens lāse, līdzīgi iepriekšējai, un tā tās dienas kaut kur aizrit. Un tad viņš izdara svarīgu piezīmi. Neierosīdamas par sevi galvā nekādu domu, nepamodinādamas sirdī nekādu jūtu. Ar to gribēdams it kā iekļaujoši pasacīt, ka tas būtu svētdienas uzdevums, ka starp visām tām nedēļas dienām būtu cilvēka dzīvē jābūt vienai tādai dienai, kas ierosina domas, kas pamodina sirdī kādas jūtas. Tātad svētdienai vismaz vienai dienai būtu jābūt tādai īpašākai, kas izceltu to cilvēku ārā no ikdienas rutīnas, kas sapurinātu viņu, kas atgādinātu viņam kaut ko būtisku, kas izaicinātu viņu aizdomāties par kaut ko vairāk, sajust dzīvē kaut ko dziļāku. Kad viņš ir izaudzis liels, tā vairs nenotiek. Viņš kaut kur to ir pazaudējis. Bet viņš atceras, ka toreiz svētdiena stāvēja augstu izcilus pār visām citām dienām. Šajā reizē pat varbūt mazliet abstrahējoties no svētdienas un konkrēti no šīs kristīgās svētku dienas nedēļas gājumā, te svarīgs ir pats princips. Jo, nu atkal, Bībelē jau nav runa tiešā veidā par svētdienu kā tādiem kristīgiem svētkiem, bet runa ir par to, atsaucoties uz pasaules radīšanas stāstu, ka sešas dienas tiek strādāts un viena diena ir atpūta. Sešas dienas tu ej, skrien, darbojies, ņemies, gādā, rūpējies, nervozē, pārdzīvo un vienu dienu tu ļauj visam apstāties. Vienu dienu tu neskrien, nenervozē, tu ļauj dzīvei būt tādai, kāda tā ir. Un šī viena diena, tik atšķirīga no visām pārējām, tev atgādina, ka viss šajā pasaulē nav atkarīgs no tavas iešanas un skriešanas. Ir kaut kas lielāks, ir kaut kas varenāks, kas tevi nes, kas par tevi domā, kas par tevi rūpējas. Nu lūk, bet ja izdodas šādu vienu dienu nedēļā iekārtot, tad līdzīgi kā mazajam Andulim, toreiz likās, ka svētdienā saule spīdētu spožāk un gaiss dvestu svētsvinīgāk, un ka pār visu pasauli pārklātos kāds brīnišķīgs miers, laimes un liegu auds. Citiem vārdiem, tā viena diena kļūst ne tikai par tādu izņēmumu visu citu dienu starpā, bet tā viena diena svētdiena kļūst par tādu kā patvērumu, par tādu kā, nu ja gribat tādu iekšēju templi, par tādu patvēruma un miera vietu un laiku tajā ikdienas dzīves
ritējumā. Un tā droši vien nav nepareiza lieta. Spēt savā dzīvē iekārtot, izveidot šādas oāzes. Tā varētu to noformulēt. Ka mana dzīve nav nepārtraukts darbs, nepārtraukta vergošana, nepārtraukta nervozēšana, bet ka man ir iespēja atpūsties. Man ir iespēja atveldzēties, man ir iespēja atjaunot iekšējo spēku, līdzsvaru, mieru. Es esmu nonācis atkal oāzē. Vēl jo vairāk, ka nu tīri vēsturiski, mums šāda iespēja ir dota. Mums ir dota svētdiena, kā tāda īpaša diena. Bet mēs varam arī paši veidot šādas oāzes, jo, nu, tā jau ir cilvēciska realitāte tādā nozīmē, ka mēs jau paši nosakam tās dienas, to ritējumu un ko darīsim, ko nedarīsim, kā to savu dzīvi veidosim. Un mēs varam iekārtot vienu šādu dienu. Jā, mēs varam viņu pakārtot konkrēti kristīgiem svētkiem vai kādiem citiem svētkiem. Svarīgākais šai gadījumā tas princips, ka mēs saprotam, mums ir tāda diena, kuru mēs gaidām, kā tādu oāzi, kā tādu atvieglojumu. Un tieši tā tas arī notiek, jau sestdienas vakars rāda, kas rīt būs pa dienu. Tur visi darbojās, visi gatavojās, visi apdara darbus, lai tajā īpašajā dienā nekas nebūtu jādara, lai patiešām varētu to dienu izbaudīt. Neviens nemēģina vēl kaut kādus darbus paņemt līdzi tajā svētdienā. Nu, cik nu tas vispār iespējams? Protams, lauku saimniecībā tur govis droši vien aizvien ir jāslauc un lopiņi jābaro, protams, un ēst jāgatavo un tam līdzīgi. Bet visi tie citi darbi, tie ikdienas darbi, ar kuriem bijām nokrāmējušies, tie tiek atstāti malā. Un pamanīsim atkal svarīgu piezīmi. Saldu gaidu jūtu pārņemts. Arī es nevaru nostāvēt bez darba. Man gribas palīdzēt. Mazais puika, viņš jūt to noskaņu. Viņš jūt to, kas virmo gaisā. Viņš zina, kāds tas būs atvieglojums, kāds tas būs prieks. Un viņš gaida to. Un viņā jau veidojas tāda laba sajūta, un viņš grib pats piedalīties šo svētku gatavošanā, šo svētku veidošanā. Un iedomāsimies, ja mums ir šāds ritms ikdienā, ja mums ir tādi patvēruma brīži, tādas oāzes, ka mēs zinām, tas pienāks, un mēs varēsim tur atpūsties un baudīt, un mazliet ierosināt savas domas, un mūsos pamodīsies kādas citādākas emocijas. Mēs gaidam šo dienu ar nepacietību. Un mūsu dzīvē parādās dinamika, kas ir būtiski, kas ir svarīgi. Mūsu dzīve kļūst dinamiska, enerģiska. Tur ir kāpumi, kritumi, tur ir darbs un atpūta, tur ir nekā nedomāšana un tur ir nopietnas pārdomas. Tā kļūst daudz interesantāka un dinamiskāka. Nu lūk, ir pienākusi svētdienas rīts, būtu jāceļās uz tiem pātariem, bet miedziņš nāk tam mazajam bērnam un viņš velk visu līdz pēdējam. Līdz māte, kā saka, izvelk to pēdējo kārti, ar kuru droši vien var pārsist visas citas kārtis. Tas ir tāds, nu, tāds ietekmes instruments, ar kuru palīdzību var piespiest, ja nu visi striķi trūks, tad zin, ko teikt. Citādi būs no tēva slikti. Nāc mudīgi mazgājies. Tāds piedraudējums iedur man kā ar piešiem. Es zinu, ka tēvs nemīl jokot. Nu, pie tā mēs vēl nonāksim, bet izskatās, ka tas ir tāds
ierasts instruments, ar kura palīdzību mazo anduli var disciplinēt un piespiest darīt to, ko gribās, ko vajag, kas pieaugušajiem tajā brīdī šķiet pareizi. Nu, viņš ir piedabūts tajos pātros piedalīties, nu, kādu brīdi viņš mēģina sekot līdz tiem melnajiem ķeksīšiem, tām notīm, bet tā viņam paliek garlaicīgi. Viņš sāk vērot cilvēkus, Madei, garš deguns, Pēter mātei, zilas dzīslas uz rokām, Pēteris, neskapēc skujoties, atstāja kaut kādus spalvu kušķīšus. Kas to zina, kāpēc? Par to brīnās arī mazais puika. Es tā iedomājos, nu mēs zinām, ka ortodoksālajiem ebrejiem ir pieņemts neskūt deniņus un atstāt tādus garus matus, ko sauc par pesah, no kā vārds peisaki. Bet Pēteris jau visticamāk nav ortodoksālais jūds šai gadījumā, jo viņš piedalās pātaros, kurus lasa saimnieks. Tātad viņš ir kristietis, no acīm redzot, ar spoguli ir švaki, nav jau visur tie spoguļi. Nu, kaut kā nebūt, nu, viņš tur to bārdu dzen un, acīm redzot, ir kaut kāda aklā zona vai kaut kāda zona, kur viņš vienmēr aizmirst. Man paliek garlaicīgi. Un tad mazais bērns, kā jau visi mazi bērni, kuriem paliek garlaicīgi, ja nav rotaļlietu, ar ko rotaļāties, ja nav citu iespēju, nu viņš sāk spēlēties pats ar sevi. Viņš sāk bakstīties, knakstīties, iebāž pirkstu sausīs un pēkšņi atklāj, cik dīvaini mainās tās skaņas. Un viņam iepatīkas tā rotaļa, bet pēkšņi tēvs paceļ no grāmatas nejauši acis. No viņa bargā skatiena pārskrien man saltas tirpas. Nu, un viņš uzreiz atņem rokas no ausīm un saliek tās atkal dievbīgi krustīm. Nu, ir pilnīgi skaidrs, ka mazā puikas attiecības ar tēvu, nu, ir tādas ļoti, nu, trauslas vai tādas ļoti trauksmainas varbūt pat. Tur ir tāda baidīšanās. Ja ar tēva pieminēšanu vien mazo var piespiest kaut ko darīt. Ja tēva šķietami nejaušais skatiens uz viņu liek trīsām, saltām, tirpām pārskriet mazajam puikam, tad, acīm redzot, tā pieredze ir gana nepatīkama. Bet nu par laimi pāteri ir galā, un tā tēva reizes skaitīšana sagādā prieku, nu tāpēc, ka tas viss tulīt beigsies. Un neba jau tāpēc, ka mazais zēns ir dievbīgs un viņam patīk runāt ar dieviņu. Bet tāpēc, ka tiem pāteriem drīz būs beigas. Un viņš izmet sārā un it kā būtu jāiet brokastīs, bet viņš ir ieraudzījis tauriņu. Un tā ir tāda skaista, interesanta metafora dzīvei kopumā. Būsim jau dzirdējuši un esam to lietojis šad un tad kādreiz, kā piemēru, ja mēs gribam noķert tauriņu un izskatās, ka mazais andulis tieši tā arī grib, viņš grib viņu fiziski noķert, fiziski dzenes viņam pakaļ, tad tauriņš lido tā, ka viņu noķert praktiski nav iespējams. Viņa kustības ir daudz veiklākas, straujākas, haotiskākas, un mēs ar saviem lielajiem ķermeņiem nespējam viņu izsekot un viņu noķert. Un tieši tāpat gadās arī ar dzīvi kopumā. Dažkārt mēs tik ļoti esam nokoncentrējušies uz to laimes noķeršanu. Un tā ir gluži tā kā tāds tauriņš. Tik veikli izsprūk mums no roku apakšas, un mēs pārņemti skrienam tai pakaļ, un tā tik pārlido no vienas vietas uz otru, un mēs jau pats skat vairs nepamanām, ka bradājamies pāri pa dobēm, bradājamies pāri pa laukiem, kurus paši esam grūtā darbā iekopuši, mēs vienkārši skrienam pa kaklu, pa galvu pakaļ. Bet jēgas no tā
nav nekādas. Un mēs esam kādreiz runājuši, ka labākais veids, īpaši, ja tur ir vairāki tauriņi, kā tauriņu nu, noķert vai kā tikt līdz viņam, ir vienkārši apstāties. Un ļaut, lai tauriņš uzlaižas tev uz rokas, uz pleca, vienalga, kur, tas būs drošāks veids, kā nonākt tauriņa tūmā. Nevis viņu dzenāt, tad viņš, protams, lidos prom, bet ja tu norimsties, ja tu apstājies. Maziem bērnam to ir grūti saprast, viņš to vēl nav iemācījies, jo viņā ir tik daudz enerģijas, tik daudz spēka, tik daudz ziņkārības, ka viņš ir gatavs nokausēt sevi, citus un nobradāt daudz, ko viņš grib noķert tauriņu. Līdz pat tam, ka viņš ir jāapsauc un jāaptur. Ar mums līdzīgi. Jaunībā mūsos ir tik daudz spēka, tik daudz enerģijas, mēs esam gatavi skriet pa kaklu, pa galvu, nobradāt savā ceļā visu, un tā arī bieži vien pie tās īstās laimes netiekam. Un tikai vēlāk mēs iemācamies, ka laikam jāpiebremzē, laikam jāapstājas, un skat, tas tauriņš pielidos klāt pats. Bet nu lūk, tēvs tajās pašās svētdienās un te aizvien tā paralēli starp pirmo bausli un ceturto bausli starp dieva godāšanu svētdienā un vecāku godāšanu šī paralēle aizvien turpinās. Mazais puika redz, ka svētdienās tēvs noņem tādu kaut kādu noslēpumainu melnu grāmatu no skapīša un sāk paklusām lasīt. Un viņa seja savelkas tādos nopietnos svinīgos vaipstos kā pie pātariem. Un pat pārsteidzošā kārtā pār viņa noskūto ģīmi noslīd šad un tad pa asarai. Un te momentā milzīgs pretstats. Un es domāju, ka tas gan ir tā apzināti veidots, ar to visticamāk, Nu, autors ir gribējis kaut ko pateikt, ka tad, kad tēvs no vienas puses izskatās ļoti dievbīgā veidā, lasa svētos rakstus, ir tik pārņemts un aizgrābts un aizkustināts. Mazais Andulis zina, ka tādās reizēs labāk manīties laukā no istabas, jo katrs krēsla pagrūdiens vai kājas stiprāks paklaudziens, tika bez žēlastības ar siksnu uz muguras atzīmēts. Nu un piekritīsiet, tas izklausās dīvaini. Nu varbūt pat ne dīvaini, bet tajā ir kaut kāda dziļa pretruna. Ka cilvēks no vienas puses ir tik dievbīgs, ka svēto rakstu lasīšana viņu aizkustina līdz asarām. Nu tā tad viņā tur kaut kas griežās, viņā tur kaut kas rosās, viņā lūk kaut kādas domas ierosās, viņā kaut kādi pārdzīvojumi parādās. Tā tad it kā svētdiena izdara to savu darbu. Un tajā pašā laikā, tiklīdz kā šis saimnieks, no tās iedziļināšanās rakstu pasaulē, pievēršas reālai dzīvei. Viņš ir gatavs slānīt ar siksnu savu mazo puiku, sist viņam slānīt viņa muguru. Nu, tajā ir kaut kāda pretruna. Neba jau visticamāk tas tēvs būtu, nu, tāds, ļauns, liekulīgs cilvēks, ka viņš tagad izliktos, ka viņš tagad tā zīmētos, ņemtu bībeli, birdinātu asaras un pa to laiku vienkārši turpinātu slānīt un lamāt visu pasauli savus tuvākos ieskaitot. Visticamāk, ka ne tā. Bet šis sižets rāda, kāda milzīga spriedze var pastāvēt vienā cilvēkā. Kur viņā lūk ir kaut kāda iekšēja ilgošanās, kaut ko vairāk saprast, kaut ko dziļāk piedzīvot. Bet tiklīdz kā ir runa par reālo ikdienas dzīvi, viņš pārvēršas par diezgan nežēlīgu,
dusmīgu, vardarbīgu cilvēku. Un šajā spriedzē viņam ir jādzīvo. Un šī spriedze, lūk, atsaucas vienā brīdī uz viņa paša bērniem, un droši vien arī uz sievu, droši vien arī uz kalpiem. Tāds cilvēks ir. Mūsos ir mūsu tumšie, nesakārtotie dvēseles aspekti, kurus ir vērts ieraudzīt, ar kuriem ir vērts konfrontēties, par kuriem ir vērts, kā saka, nobirdināt asaru. Bet mums būtu jāsaprot, ka ar to ir mazliet par maz. Ka ir jāpienāk mūsu dzīvē tādam brīdim, kad tie iekšējie pārdzīvojumi sāk izpausties arī ārējā ikdienas parastajā dzīvē, kur nobirdināta asaru ir par maz, kur labāk noglaudīt galvu tam savam bērnam. Un tas ir kaut kas, kas vēl būs jāpiedzīvo, acīm redzot, šim saimniekam, šim tēvam. Tas ir viens ceļš, kas viņam vēl būs jānoiet. Un jācer, ka viņš to varēs noiet, ka viņš kaut kādā brīdī to noies. Iespējams, ka mazajam Andulim jau būs par vēlu, jo viņš atzīsts vienā brīdī, cik ļoti viņam ir bail no sava tēva. Un varbūt viņš izaugs liels, un viņā šīs rētas, šīs traumas būs palikušas. Un viņam jau būs jāstrādā tad ar pašam ar sevi. Bet jādomā un jācer, ka šim nama tēvam, šim saimniekam, tas ceļš tomēr kādā brīdī būs sācies. Ceļš no iekšēja pārdzīvojuma uz ārēju pārmaiņu, uz ārēju transformāciju. Un tas, protams, rada pārdomas arī pašā mazajā zēnā. Nu kā tas tā ir, ka tēvs, kurš it kā nekad neraud, kurš var būt nežēlīgs, kurš var būt vardarbīgs, ka viņš lasa šo lielo melno grāmatu un tā viņu aizkustina. Bet viņam ir bail pat pajautāt. Nu, iedomāsimies, cik patiesībā trakas ir mazā zēna attiecības ar savu tēvu, ka viņam ir bail uzdot jautājumu. Viņam ir bail, ka tas jautājums varētu izrādīties muļķība, aplamība, ka tēvs varētu par to saskaisties. Droši vien tāda pieredze. Man ļoti bail no tēva. Un, diemžēl, visticamāk, šis skatījums uz tēvu neizbēgami ietekmēs un ietekmē reālajā dzīvē ļoti daudziem cilvēkiem skatījumu uz Dievu. Jo mēs mēdzam, un pati Bībele mēdz saukt Dievu par debesu tēvu. Un tad mēs uzreiz varam iedomāties vienu cilvēku, kuram vārds tēvs asociējas ar paša pieredzi, ar dusmīgu tēvu, nepieejamu tēvu, skarbu tēvu, vardarbīgu tēvu. Un tad kāds viņam saka, tu zini, Dieviņš ir tā kā tēvs. No ārprāts. Nu, tālāk no tāda Dieviņa. Bet nu, ar mammu ir, protams, vienkāršāk, mamma ir mīlīgāka, labāka, sirsnīgāka, mīļāka, un viņai var jautāt, viņai var prasīt, un labi, ka tā vēl. Nu, protams, tas radīs tādu pretrunīgu priekšstatu par Dievu, un tas ir kā lielākoties mūsos veidojas priekšstats par augstāko spēku. Tas ir pretrunīgs. Jo ir kaut kādi nozīmīgi cilvēki mūsu dzīvē bijuši, kas ir bijuši mīļi un sirsnīgi, un mēs jūtam, jā, Dievs tāds varētu būt. Un tad ir bijuši dzīvē mums svarīgi cilvēki, kas ir bijuši augsti, skarbi, nežēlīgi, un mums liekas, jā, Dievs arī tāds varētu būt. Un rezultātā mūsu priekšstats par Dievu ir tāds pretrunu pilns. Un tāpēc jau Evaņģēlijs, tāpēc jau Kristus nāk šajā pasaulē, lai parādītu, ka Dieva priekšstats ir pavisam citādāks. Dievs ir mīlestība. Dievā nav it nekādas tumsas. Tas nozīmē, ka mums ir jākoriģē sava pieredze, savi priekšstati,
un jāņem nopietni tas, kā Kristus mācīja par Dievu. Bet tas droši vien ir cits stāsts. Šajā gadījumā pamanīsim, ka tajā brīdī, kad mazais Andulis jautā mātei par to lielo melno grāmatu, mēs nojaušam, tā ir Bībele, un ļoti zīmīgi, māte dažos teikumos izstāsta, nu ko tur tai Bībelē var atrast. Tur ir visādi stāsti. Tur ir par Jāzepu, kuru brāļi pārdod verdzībā, un kurš beigās izsitās par lielu kungu. Tur ir par Dāvidu, kas aitas ganīdams spēlē koklus. Un tur ir arī par nelietīgo Abzalomu, ko dieviņš aiz matiem pakāro ozolu zaros. Un, protams, dzirdot šādu stāstījumu, mazā zēna fantāzija uzreiz sāk griezties. Kāpēc pakāra, kur dabūja striķi? Ā, redzi, kāra tāpēc, ka neuzvedās godīgi pret saviem vecākiem. Nu, un te ir vēl viens tāds moments, tāda niansi, kur varam redzēt, kā māte no daudziem dažādiem Bībeles stāstiem tomēr izvēl saskaņot tādu stāstu, nu, kas tā kā biedē šo mazo zēnu, kas tā kā piedraud viņam. Nu, skaties, nu, tas ir, kas netieši šeit tiek pateikts. Tas ir, kā bērns to sadzird. Nu, skaties, ja tu negodāsi tēvu un māti, ja tu neuzvedīsies godīgi pret saviem vecākiem, ja tu nopulgosi savu tēvu, nu, arī tevi var dieviņš pakārt tajā ozolā. Nu, un, protams, tad, kad mazais puika izdzird, ka Abzalomam bijuši gari mati un māte atkal. Nu, pasaka to, ko pasaka. Salīdzina ar tuvāko piemēru. Izrādās gari un kupli mati ir arī krustēvam klāvam. Un aiz tiem dieviņš to Abzalomu pakāra. Tad, protams, mazam zēnam, kuram tas kalējs, jeb krustēvs klāvs, kā atceramies no pirmās reizes, ir tik mīļš, mīļāks pat par savu tēvu. Protams, ka mazais bērns uzreiz iedomājas, kā kalējs klāvs karājas tajā ozolā pakārcēs saviem matiem, un viņš pat nesaprot īsti, par ko tas stāsts tajā brīdī un kādas tur tās lietas, tad kāda kopsaka ar tām lietām. Bet viņam pārskrien šīs šalkas, tirpas, un viņš saprot, tur ir kaut kas briesmīgs. Nu, droši vien secinājums, kuru es izdarītu vai kuru klausītājs var izdarīt, kas burtiski nolasās starp rindām, nu, nedod Dievs tikt ķetnās šādam dieviņam. Nu, nedod Dievs nokļūdīties pa labi, pa kreisi, jo ar šito dieviņu tur joki mazi. Nu, viņš izskatās uz mata tāds pats kā tēvs. Nu, tādas, manuprāt, svarīgas pārdomas, cik ļoti lielā mērā mūsu attiecības ar vecākiem, īpaši, ja tās nav pārāk labas un veiksmīgas, cik ļoti tās var ietekmēt pēc tam vēlāk mūsu izjūtu par dzīvi kopumā un mūsu izjūtu attiecībā uz augstāko spēku. Bet, nu, ir nolemts, nu, tā grāmata ir ieintriģējusi mazo Anduli, un viņš ir nolēmis sākt mācīties lasīt. Un te tāda interesanta niansa. Viņam tiek uztaisīts rādāmais, burtu rādāmais irbulītis, nu, kur viņš konstanti ik pa laikam pazaudē par to dabon rājienus, bet viņam izgatavo jaunu. Un tas ir kaut kas tāds interesants. Kāpēc ar irbulīti jāvelk burtiem pakaļ? Kāpēc nevar ar pirkstu to darīt? Nu, mēs varētu iedomāties varbūt kaut kādus aristokrātus vai vēl kaut ko, bet te ir cita lieta, te ir daudz praktiskāka lieta. Tie mazie bērniņi skraida riņķī apkārt, higiēna tur nav īpaši kaut kāda, tās rokas vienmēr netīras tur, puņķainas vai dubļainas vai smilšainas, un tad, nu tad ko, tā grāmata jau ātri vien būs beigta. Bet tās grāmatas ir retums, tās grāmatas ir dārgas, nemaz nerunājot par Bībeli. Un tāpēc, lai to ar saviem
mazajiem pirkstiņiem nešmulētos tai bībelē, tad tu velc ar to irbulīti. Tā ir, nu, tā ir arī tāda orģināli, tāda liela pietāte tajos raksturuļos, judaismā jau arī ar pirkstu neviens nevelk līdz, arī tur ir speciāls, bieži vien no cēlmetāla, no sudraba, tāda nūjiņa, ar rociņu galā, ar pirkstiņu, ar kuru tu velc līdz, tu nedrīkst pieskarties šiem raksturuļiem. Tā ir reliģiska prasība judaismā, bet es iedomājos, ka pamata argumentācija ir ļoti līdzīga. Ja katrs ar savām netīrām rokām tur skarsies klāt, tie raksturuļi izjuks ātri vien. Tāpat arī šeit. Tā nav tāda iedoma, tās nav tādas, nezinu, kaut kādas aristokrātiskas izdarības un izgājieni. Tas ir ļoti praktiski, lai pasaudzētu šo grāmatu no tā, ka tā tiek nošmulēta. Bet nu, kad tā lasīšana ir apnikusi, kad tie burti jau lēkā un ņirb gar acīm, tad puika tiek izlaists laukā, viņš atkal var izskrieties, un beigās tāda skaista noskaņas epizode, kur viņš nosēžas upes krastā, iekasa kājas dzestrajā smilšu apakškārtā un ar plaukstām tās sakarsušās saulē smiltis sijā caur savām plaukstām un pirkstiem un skatās uz upi, uz to, kā tur saules stari sudraba trizulīšos lēkā un vizuļo. Viņam tā gribētos nobraukt ar laivu tur upes vidū, tajā sidrabainajā virmā. Nu tāda noskaņa. Un atkal līdzīgi kā pagājušā reizē tur arī bija tāda noskaņa vienā brīdī. Šis ir kaut kas, ko ir vērts atkārtot. Šis ir kaut kas, ko ir vērts papraktizēt. Atgriezties atpakaļ tajās bērnības izjūtās, un es domāju, daudziem no mums vēl tādas ir, mūsdienu varbūt bērniņiem tādu ir krietni mazāk, bet manas paaudzes un vecākiem cilvēkiem tādas atmiņas vēl ir, kur tu vienkārši esi dabā, kur tu esi dabūjis saikni ar dabu. Lūk, ierats kājas smiltīs vai apķēris koku vai uzrāpies kokā vai vienalga, kā? Un tu skaties kaut kur tālumā un tu sajūti sevī šīs dziļākās ilgas. Būt tur, dzīves vidū, saskaņā ar dabu, būt daļai no tā visa. Lūk, draugi, šīs ilgas sevi atkal pamanīt, tās sevi aktualizēt, ļauties šīm ilgām un pamanīt, ka mums pašiem ir iespēja šīs ilgas un to realizēšanu iestrādāt savā dzīvē. Laiku pa laikam atrodot sev šo īpašo laiku. Vai tā ir svētdiena, vai tā ir kāda cita diena, kas nu mums katram ir izdevīgāk un parocīgāk un pieņemamāk, bet atrast šos mirkļus, kur mēs varam padomāt par dzīvi, kur mēs varam sajust dzīvi, kur mēs varam sajust savu saikni ar apkārtējo dabu. Un apzināties un padomāt kādreiz, jā, interesanti, kādos priekšstatos mēs dzīvojam par pasauli, par Dievu, no kurien šie priekšstati nāk, un vai tie vienmēr ir pareizi. Varbūt ir vērts tajos iedziļināties un kaut ko mazliet piekuriģēt. Miļie draugi, paldies jums par šo vakaru, paldies Vilim Plūdonam par viņa bērnības atmiņām, Nu, jācer, ka tas mums kaut ko ir palīdzējis atkal labāk saprast pašiem par sevi. Paldies par šo reizi, paldies par visām reizēm, kad liekat savus laikus, kad dalāties ar šo saturu, ja esat parakstījušies un abonējuši YouTube kanālu. Tādā veidā šis mūsu radītais saturs spēj sasniegt arī citus cilvēkus. Un varbūt īstajā brīdī un vietā. Paldies uz tikšanos atkal citās reizēs vakara stāstos un Elizējā. Visu labu!